jau pusgadu laikā nodarbojos ar lietām, no kurām es pilnīgi neko nesaprotu. Jā, Brīvdabas muzejs atrodas mežā pārsvarā. Tur vairumā 80 hektāru teritorijas nav nekāda interneta, nekāda tehnoloģija un tik drīz arī nebūs. Tā, es biju uzlikusi tos slaidus uz laiku, nu, šitie smukāki būši tik. Tātad es strādāju Brīvdabas muzejā tagad 3 gadus un kādu 2 gadus no šiem te, no šī te laika esmu lauzījusi galvu. Ko darīt? Ko darīt ar muzeju, ko darīt ar muzeja komunikāciju tajā pilnīgi ārprātīgajā krīzes laikā, drausmīgajā naudas trūkumā, kā pārvarēt kaut kādas tehnoloģiju jautājumus un nokļūt tur, kur ir mūsu interesanti. Un tāda iespēja bija Kultūra kapitāla fonda programmā Nacionālās identitātes veicināšana. Kaut kā tas laiks ir mainījies, mums pārākās ir sakrienu. Jā, tas, kamēr atnāca no Brīvdabas muzeja, viss ir pārvērties. Labi. Un tātad tas konkurss saucās Nacionālās identitātes veicināšana, kur bija iespējams pieteikt projektus kultūras kanona popularizēšanai. Un man šķita, tā kā mums ir ļoti slikta mājaslapa, mums nav nekāda normāla drukāta ceļveža, man nekāds būtu slikti ar kaut ko tik tradicionālu startēt, ka vajag pamēģināt ar mobilu aplikāciju. Vērstos pie skolu un augstskolu jauniešiem, kā arī, kā man likās, tehnoloģiski aktīviem pieaugušajiem. Ar šādu piedāvājumu. Es nezināju, kas tas ir. Man toreiz bija ļoti veca Nokia, man nebija nejausmas, kas ir mobila aplikācija. Man šķita, ka tas ir svarīgi. Pasvītrotās lietas ir tās, kuras projektā izdevās īstenot. Projekta pieprasījums bija 30 tūkstoši. Latu mums piešķīra 15 tūkstošu latu, un tad arī no puses no tām funkcijām nācās apteikties, kas bija sākotnēji plānotas, bet nekas. Mums bija labs pamats, ar ko sāk, tas bija sākotnējais dizains. Mums bija viens nosacījums, ka nedrīkst izskatīties pārāk tautiski. Tāpēc mēs izvēlējāmies to, kas mums šķita izskatās mazāk tautiski. Dizainiem mēs, diemžēl, nevarējām izvēlēties. Tas mums nāca līdzi tajā uzņēmumā Rix Technologies, kur aplikācija tika izstrādāta un gāja dažādi. Iesaku izvēloties dizaineri, tomēr rast iespēju paturēt iespēju izvēlēties, varbūt pašam vai arī skatīties, vai šim cilvēkam ir interese par kā mūsu gadījumā etnografisko profilu. Un tas bija diezgan interesanti. Mēs tad sūtījām dažādus, tad, kad mēs saņēmām šīs pirmās ikonas, kādas mākslinieks piedāvāja, tad mēs mums šķita, ka tām būtu jābūt īpašākām, ka tās nevar būt tādas standarta lietas, tad mēs iedvesmēju sūtījām māksliniekam mūsu tur vērāžu fotogrāfijas vai kaut ko, lai... Jā, bet mēs arī paši nezinājām, kā vajag, jo mēs to darījām pirmo reizi. Bet pie kaut kāda kopsaucēja mēs nonācām, tas krāsu kods muzejā ir tāds, kāds viņš ir, tie novedi mums arī dabā ir apzīmēta ar šādām krāsām, un tur pie tā bija jāpaliek. Tā, tad mēs nonācām pie gatavā produkta kaut kādā brīdī pie tādas skaidras struktūras, tā kā mūsu muzeja pamatā ir dalījums 4 etnogrāfiskajos novedos, tad tāds ļoti labs 4 logas apakšā, 4 novedi, tas tāds šķiet ērts un saprotams lietotājums, ar citu ir kādam jau aplikācija kabatā. Jā, ir. Ir, tad varēs izteikties pēc tam. Ļoti, ļoti jauka mums sadarbība ir ar Rix Technologies, kuriem ir šī arī ir pirmā aplikācija, ko viņi ir izstrādājuši, un viņi palīdz mums, viņi, protams, popularizēt arī dažādos veidos, jo viņiem ir arī savas uzņēmējdarbības intereses šajā sakarā. Sīkā tā aplikācija ir bez maksas internetā? Jā. Tad, kad bija pagājuši vairāk mēneši, izrādījās aplikācija vajadzīgs arī nosaukums, ko es nezināju iepriekš.
Un tad es rīkoju aptauju Facebookā, un mēs nonācām pie šāda nosaukuma, kurš būtu saprotams gan latviešiem, gan ārzemniekiem, jo aplikācija ir trīs valodās. Un tagad tā ir pieejama App Store un Google Play vietnēs. Mēs to esam pēc 6 mēnešu smaga darba palaiduši un demonstrējuši dažādās vietās. Un aplūkojam atsauksmi šobrīd, kas ir ļoti svarīgi. Bet kas notiks tālāk, ir tā, ka es jau neesmu pamanījusi, ka viņi jau ir gatavi, bet man jau ir prātā nākošie soļi, jo, protams, ir vajadzīgi diezgan daudzi uzlabojumi. Tās puse no tām funkcijām, kas bija plānotas, un vēl citas, kuras ir tagad darba gaitā ienākušas prātā, ir noteikti jāpievieno aplikācijai, un šobrīd ir uzsākts sarunas ar izdevniecību Jāņa Sēta, ne izdevniecību, bet vairāk ar to tehnoloģiju galu par kartes savienošanu ar GPS, tas būtu ļoti svarīgi. Tā, paldies!